Re, viss ēters ir te! Ministru kabinets un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apstiprinājusi 1 000 000 eiro aizdevumu piešķiršanu Dienvidkurzemes novada Grobiņas pilsētai ēkas pārbūvē, lai to pielāgotu vietvaras administrācijas vajadzībām. Lai gan pašvaldība vēl nezina, kādus pakalpojumus ēkā varēs saņemt, ministrijā skaidro, ka noteicošās aizdevumu piešķiršanai ir nevis celtnes funkcijas nākotnē, bet gan energoefektivitāte un vides pieejamība jaunajā projektā. Aptaujātie grobiņnieki kritizē tik lielu aizņēmumu ņemšanu šim mērķim. Šo ēku Grobiņas vēsturiskajā centrā projektējis arhitekts Pauls Maks Berčī, un tā celta 1882. Gadā. Šobrīd šeit atrodas Grobiņas bāriņties, pašvaldības policija, izglītības nodaļa un jauniešu interešu centrs. Jau 2016. Gadā tika izstrādāts ēkas pārbūves projekts, bet līdz šim tam nevarēja piesaistīt finansējumu. Tomēr šonedēļ ministru kabinets apstiprināja varam sagatavoto rīkojumu par atbalstītajiem pašvaldību investīciju projektiem, valsts aizdevumu piešķiršanai COVID-19 izraisītās krīzes seku mazināšanai un novēršanai, kurā Grobiņa bija pieteikusi šī nama pielāgošanu pašvaldības pakalpojumu sniegšanai. Plānotais aizņēmuma atmaksas laiks ir 15 gadi. Protams, kad, ja teiksim, tiks kaut kādā veidā turpināta vai veikt kādu jaunu reformu, kas par ko šobrīd nu, ministrijas tas priekšlikums, laikam, ir, kas pirmais priekšlikums, teiksim, tā ir izskanējis par to, kad tiek apvienota ar Liepājas pilsētu, nu jā, tad, protams, šīs te saistības, nu, būs arī liepājnieku, tā teikt, rūpe. Vai jebkura investīcija pašvaldības īpašumā ir ar pievienotu vērtību, jo īpašuma pašvaldība izmanto savām funkcijām, un tās funkcijas ir būt ļoti dažādas. Un šogad mums ir vajadzīgs izmantot ēku vienai funkcijai, varbūt pēc 5 gadiem, un tas varbūt neatkarīgi no reformas. Šo funkciju ēkā vajag pamainīt. Mēs skatīsimies, kā iet arī ar naudas apguvi, jo mēdz būt arī situācijas, kad pašvaldībām dažādu iemeslu dēļ atsakās no kāda no savām iecerēm. Tas nozīmē, ka nauda, kas bijis rezervēta, atbrīvojās, un mēs varam viņu piedāvāt vēl kādai pašvaldībai. Projektā paredzēts, ka paplašinās jau esošo aktu zāli pirmajā stāvā, lai nākotnē varētu rīkot tajā ne tikai pasākums ar ietilpību līdz 150 skatītājiem, bet arī domas sēdes un konferences. Tāpat tikšot veikti energoefektivitātes pasākumi un vides pielāgošanas risinājumi cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tomēr kādus pašvaldības pakalpojumus iedzīvotāji šeit varēs saņemt, šobrīd vēl nav zināms. TV Kurzem aptaujātie grobiņnieki pauž neizpratni par tik lielas summas aizņēmumu vienas ēkas pārbūvei. Es domāju, ka nē, man liekas, ka viņi jāsaglabā puslīdz tādu, kādu viņi ir, un tā ir liela nauda, kur varbūt var ieguldīt vajadzīgākās vietās. Atjaunot vēl viņu jau no fasādes ārā jau ir atjaunot. Nu, man jau liekas, ka nu miljons, nē, mums ir iespējas kaut kādīgi savādāk to visu izdarīt, pa savādākiem līdzekļiem, es nezinu. Miljons, es neticu, ka tur tik liels ieguldījums. Paredzēts, ka aizņēmums 1 000 000 eiro apmērā tiks izmaksāts divās daļās, proti šogad 300 000 eiro, bet 2022. Gadā atlikušie 700 000. Būvdarbs iespējams uzsāks jau oktobrī un tie plānot līdz nākamā gada nogalei. Monts Aldenets, Aigars Brečs, TV